Mēs jau bišķi atpūšamies. Ir 47 km, kā es teicu. Man 46 saskaitījās, bet... How cool is that? Real cool. Es sāku jūs nogurumu. Un es izprasīju Katrīnai stopu. Katrīnai drīz izlādēsies telefons, viņš laiks Instagramā un sūta visiem bildes un video, jo daudzi skatītāji man jautā. Jā, pēc mūsu dievīgā kafijas video Instagrams uzsprāga. Paga. Instagramā vai? Instagrams uzsprāga. Drīz būs pusē. Vai būs uz okons? Kas ir kaut kāds beigies kāpienas kalnā es dzirdēju. Pārējais, vismaz līdz skritušo nometnē, man šķiet, ka ir diezgan čotka. Ejams, beigiem pārsteigumiem, bet nevar zināt. Mums gaida zvārds ies, bet tas būs pēc tam 65. 60. Kilometrs kaut kas tāds. Šī ir brinšķīga vieta. Mēs jau, pa ērgu kuņas, es neesmu droši. Es neesmu vairs droši par savu spēlu izlasīt kartē, kas tur rakstīts, bet man šķiet, ka tur rakstīts ērgu kuņas. Ir. Es zinātu, kur ir mana karta. Tas ir gaismiņas viss tāds pirms arī, jā? Obligāti. Šeit ir kaut kas rakstīts. Tur. Ērgi kliņķis. Un repļu ir tie pieškalni tā vieta. Aha, jā. Ok. Konfirmēt. Ērgi kliņķis. Kliņķis neesmu redzējis. Bet katra platforma ir afigenā. Man patīk. Es dzirdēju, ka lampā šeit daudz cilvēku guļ. Tieši uz šīs platformas. Te ir silti. Ir čotka te gulēt. Runāt par gulēšanu. Es esmu izbesīs, Katrīna. Runām par gulēšanu. Gulēšanas ir ļoti, ļoti lepnis. Ja mums ar miegu ir daudz ilgākas attiecības, nekā mēs esam pazīstami Katrīna. Jau, šitai nu tad nevajadzētu telefonu nomas vajā, jo tie ir baigie caurumi. Jā, uzmanies savam špirkām. Līdz uz okolnieku.